Zelta zivtiņas mītu grāvēji. Mīts numur 8. Baumo, ka pārējot uz pēcapmaksu, priekšapmaksas uzkrājums pazudīs. Neķer krēņķi. ZZ pēcapmaksā uzkrājums nekur nepazūd. Nāc uz jebkuru ZZ un Tele 2 centru un mēs parūpēsimies, lai uzkrājums pārvērstos atlaidē. Pēcapmaksā viss izdevīgāk. Par nieka 4,79 mēnesī piesakies ZZ pēcapmaksai un apgāz arī citus mītus. Zelta zivtiņa LV. ZZ un maksā pēc tam.